Līdz ar māja iestāšanos atsākusies arī aktīvā sezona Latvijas armijas pirmā virspavēlnieka pulkveža Oskara Kalpaka dzimtajās mājās Liepsalās Madonas novadošupes pagastā. Lai arī muzeja teritorija tiek uzturēta pašu spēkiem, vietējie ļaudis Liepsalu sezonu uzsāk ar simbolisku pavasara talku, uz kuru aicināti ne tikai apkārtnes skolu jaunieši, bet arī valsts bruņoto spēku un daudzi citi sabiedrības pārstāvji. Oskara Kalpaka Liepsalas atrodas klajā un zemā vietā. Liekais slapjums atkāpies vien pirms dažām dienām, tāpēc šogad krietni vēlāk nekā citus gadus var uzsākt sakopšanas darbus pēc garās ziemas. Maijā Liepsalas tā kā sāk dzīvot savu aktīvo dzīvi, beidzās ziemas periods, kad plašākam apmeklētāju lokam nekas tā kā nenotiek un Liepsalas ir slēgtas. Un maijā parasti sākās ar talku. Talka mums nav jāizprot tādā aspektā, kā ir lielā talka, kad mēs staigājam un lasam un vācam atkritumus un pēc tam lielamies, cik nu daudz maisas mēs esam salasījuši. Mēs tā kā šo teritoriju kopjam un uzturam kārtībā visu gadu un talkā mēs kaut ko mēģinam tā kā uzbūvēt, atjaunot. Pieremontēt. Talkā iecerēts atjaunot pirts tiltiņu, pabeigt attīrīt piebraucamā ceļa aleju, kā arī atjaunot izsalušos stādījumus vienotības aplī. Šogad kā viens no objektiņiem, ko mēs gribētu izdarīt aiz muguras, ko tiltiņš par dīķīšiem ir tā kā, nu, arī jau savu mūžu nokalpojis, nu, ja būs pietiekami daudz vīriešu mums saradušies uz talku, tad mēs to paveiksim talkā. Ja neiespēsim talkā, tad mēs viņu pabeigsim tā kā ierastā kārtībā. Sarmīte par Liepsalu pārvaldnieci strādā tikai nesen. Viņas pārziņā ir ne tikai ciemiņu pārraudzīšana, bet arī visas saimnieciskās lietas. Jauno darba sezonu Liepsalās parasti uzsāk ar karoga masta sakopšanu. Pašlaik mēs savācam visus ziemā postītos. Zarus, zāles, krūmiņus mūsu izkaltušos, nosalušos. Protams, arī mums te ļoti zema vieta ir, un mums te puķes ir jāpārstāda katru gadu. Saskaņā ar Liepsalu bijušās īpašnieces Ārijas Kalpaks Grundmanes novēlējumu, Liepsalām ir jākļūst par vienu no vietām Latvijas kartē, kur mācīties un sajust patriotismu lepnumu par savu zemi. Šķiet Liepsalās šādas izjūtas rosina pati rāmā daba un apkārtne. Tā ir tāda vieta, kur ierodoties, tu jūti baigo mieru. Te ir tāda atmosfēra, ka... Nu, tā ir gribas strādāt, tā ir gribas te palikt un dzīvoties un visu šito veco auru un visus tos uzrakstus, ja izlasat, nu, bez viņām vairs nevar. Šogad Liepsalās gaidāms īpaši svinīgs sarīkojums 15. Karoga svētki, kad iecerēts vienkops pulcināt visus četrus Oskara Kalpaka bataljona karogus. Tāpēc ceļā uz lielo notikumu ik viens tiek aicināts pielikt arī savu roku Liepsalu talkā 24. Maijā. Talkas sākums no rīta, bet noslēgumā svinīgs brīdis un sātīgās talcinieku pusdienas.